do gości. Sara nie ojść. Well, what I did, I tried to work in the table for money, what happened? Because it's a week in, so it's alright. But like during the weeks, I'm just completely sober. What I did is like, I really like, during the week, I'm no drinking, I'm just got to eat. Week in, this is what I do. Yeah, for example, the orientation week we had, I'm like, alright, no studying, orientation week, I drank 6 days in a row. And it was my opening. And I was like eating my stomach. What's so funny? Tātad šī diena beigasies, mēs esam atpakaļ no festivāla jau pie mūsu autobusiem, kas mūsu sev gaida veseli 4. Un mēs drīz braucam jau. Mēs drīz braucam jau mājās. Es mums jāpār mājām. Tā kā es ceru, ka jums patika tas, ko es redzējāt. Daļa no Japāņu tradicionālās kultūras. See ya!
finally received my scholarship in my bank account, and this time when I will go at last to Akita City downtown and buy a new computer, MacBook, and I think also Wi-Fi router, because we don't have Wi-Fi in our rooms. Also, I will pay for my phone that I ordered in Amazon, iPhone 4S. Yeah, I know, it's already announced iPhone 5S and 5C, but they are not world phone. That means that they will not work in Europe, opposite to iPhone 4S. So let's go. Latvijā ir tikai viens pasažieru vilciens, tad Japānā tāda kompānija, kas pārvada, nodarbojas pārvadījumiem, ir vairākas. Katrā kompānija ir savu vilci. Tas ir atšķirīgais. Atgriežos Nakitas centra uz mūsu rajonā, un es biju tādos piedzīvojumos, ka nevaru vienā vārdā to visu pastāstīt tā. Tikā viss sākās ar to, ka sākumā es biju bankā, pasta bankā, kur man vajadzēja nosūtīt naudu vecākiem uz Latviju. Bija ļoti interesanti, mums visu skaidrot, visu rakstīt japāņu dokumentos, japāņu valodā, hieroglifiem. Viss izskaidrot. Kopumā sanāca diezgan labi, ka jau viss ir padarīts. Tālāk, braucot uz Akitu, vilcienās sanāca šajos šortos nejauši pazaudēt telefonu. Viņš vienkārši izkrita krēslā, kamēr es kāpu laukā. Un es to uzzināju tikai tad, kad es biju jau Yamada Denki veikalā pērkot datoru. Tad man īpaši nesākās nekāda panika, jo es tieši šodien apmaksāju savu jauno telefonu, iPhone 4S, kuru gaidīšu nedēļu. Un tieši pēc tam uzreiz pazaudēju savu veco. Bet atbraucot ar taksi līdz no stacijas Akitas līdz pat Jūrmalai, tur nebija neviena takša, ar kuru atkal aizbrat atkal līdz stacijai, lai braukt atkal uz mūsu rajonu un uz universitāti. Tad mēs sanāca iet caur pusi pilsētāju, lai atrastu kādu taksu. Beidzot, es to taksu atradu, aizbraucu veiksmīgi līdz stacijai, un pēc tam stacijā atkal nopirku biļeti. Un informācijas dienestā vaicā vai gadījumā viņam netika atstāts telefons tādā un tādā krāsā, tādā tās un tāds marks tajā vilcienā maršrutā. Pēc neliela testa, kur viņi man izjautāja visus parametrus un uzzināja, vai esmu īpašnieks, man tomēr par laimi atdeva man telefonu. Tāda man piedzīvojuma. Tagad es gaidu autobusu no Vadeiki, no stacijas uz universitāti. Tad būs, man liekas, vēl kaligrāfiju paspējušos nedaudz, un es domāju, ka jāiziešu uz volejbolu. Ja? Un pēc tam būs unpacking pirmā pieredze ar MacBook Air, kur es domāju, ka arī nofilmēšu. Nopirku arī kopā ar MacBook Air routeri, lai varētu sēdēt internetā arī istabā, nepiesaistot pie vada.
Es domāju, ka vakars būs interesants. Kaut arī esmu diezgan miegains, jo gulēju tikai 5 stundas daļa tā iPhone 5S un 5C anunciēšanas vērošanas. Bet kaut kā drīz netaisās braukt. Stāv atpūšos. Wada eki. Nozīmē hieroglifi. Wa. Pirmais hieroglifs. Da. Otrais hieroglifs. Wa. Nozīmē Japāņi. Japāņu silts. Da. Jeb tā. Rīs lauks. Wada. Eki. Hieroglifs eki. Nozīmē stācija. Un GR. GR nozīmē, tā ir tā viena no vilcienu kompānijām Japānā, kur, man liekas, ir nacionāla un kuras sastāvā piedara arī visas citas, kā tā teikt, valsts iestādes, kā piemēram pasts. Man ir vēl viena kursa biedra no universitātes, bet te nejauši, kas viņas filmē. Tudu! Beauty.